Uzvelc mājai knaufu fasādi. Pirms dekoratīvā apmetuma uzklāšanas armētā slāņa virsmu gruntējam ar grunti knaufu pucgruntu, kas paredzēta izmantošanai zem dekoratīvā apmetuma. Gruntī jābūt tādā pašā tonī kā apmetumam. Klājam to ar veltnīti vai otru. Dekoratīvo apmetumu klājam tikai pēc gruntētās virsmas pilnīgas nožūšanas. Šo darbu veicam divos posmos. Pirmais posms – uzklāšana. Dekoratīvo apmetumu uzklājam ar nerūsējošā tērauda špakteļa lāpstiņu. Otrajā darba posmā veidojam apmetuma struktūru. Vēlamo struktūru iegūstam, izrīvējot apmetumu ar plastmasas špakteļa lāpstiņu. No izrīvēšanas veida ir atkarīga apmetuma struktūra. Ja vēlamies izveidot biezpiena veida apmetuma struktūru, veicam apļveida kustības. Ja vēlamies piešķirt apmetumam tārpiņa struktūru, veicam gareniskas vai šķērseniskas kustības. Svaigi uzklātu dekoratīvo apmetumu ir jāaizsargā no pārmērīgas saules, mitruma un vēja ietekmes. Vislabāk to darīt, izmantojot sastatņu aizsargas sietus.